Andrei. Ciao, Labri. Ciao, Lens, mega kopātu, jo zinu, kas ir jādara. Es savilku matemātiku kopā un gadus paskaitīju. Mēs esam 5. gadu šeit Doma laukumā un lielā mērā tas ir arī saistībā un pateicoties tev. Nu, jā, vienīgi kaut kas mums trūks. Tā kā drusku trūks. Drusku? Man ļoti pietrūks, kā vienā gadā te šņukuru gatavoju un visādi sēdies tieši šajā pusē. Es atceros gar acīm, kā es šeit stāvu un es skatos, un tur ir tāds milzīgs katls, kurā gatavo ēdienu, un tā smārža nāk iekšā pa mūsu to sistēmu. Un šeit viss piepildās ar aromātu, un es dzertu tos savu smūtīgu. Un tas, ka tu esi paēc to cūkšņukuru, tad tu var aiziet tālāk uz balto māju, pie baltā kamīna, apsēsties. Jā, malkot kādu dzērienu tieši tā. Ne? Jā. Andri, žēl, ka Ziemassvētku tirdziņš šogad nav, vai ne? Viņi pēdējā par vēlu izdomāja, ka varēs, ne? Nu, protams, jā. Nevarēja sagatavoties tik ātri. Nu, mēs jau nevaram, nu, tā kā tādu lidojošo šķīvīti pilsētu nosēdināt nedēļas laikā vai divnedēļa. Un, jā, nu, es nezinu, vai mums daudz par to jārunā, bet tā ir tāda, nu, tāda jocīga lieta, ka, nu, ka mēs tās lietas tā palaižam, ja? Nu, viņas tā iet pašas, un gan jau kaut kas notiks, un tad pēkšņi vai... Redz, kā nenotika. Tā nenotiek dzīvē. Ir tā kā jābūt atbildīgam līdz galam par lietām. Ja? Mm-hmm. Un jābūt droši vien atbildīgiem arī par to, par ko mēs runājam šogad, vai neatbildīgiem par līdz cilvēkiem. Un to arī nevar tā vienkārši palaist un cerēt, ka notiks, ka viss sakārtosies, jo ir kaut kas jādara. Dzini, jā. Tu minēji šo, un man nākot uz šo studiju, man tas tā kā arī, nu tāda, man likās, ka ir kaut kā tāda neliela jocīga paralēla par šīm lietām, kas notika tā kā Doma laukumā, kas bija tā kā tāds nogrieznis Latvijas, nu pat es tik vēl tā kā uzņēmējs, kā biznesmenis teikt, ka tādai Latvijas ekonomikai. Tā, nu ka mēs tā kaut ko darām, un tad mēs tā kā ļaujam, un tas nenotiek. Un no otras puses tā ir tāda, nu, protams, to var saukt par bezatbildību, bet, nu, tā ir tāda virspusējība. Nu, jā, grūti pat aprakstīt. Brīžiem, es nākot uz šo studiju, es atcerējos to vārdu, ko es, man šķiet, ka mēs piedalāmies tā kā tādā, skaistumu konkursā. Un skaistumu konkursā nevis tikai tādā ārējā skaistumu konkursā, vai ka mēs piedalāmies tādā, kā mēs tagad šo dokumentu atdosim, kā mēs tagad šo situāciju raksturosim, kā mēs izskatīsimies pēc šāda lēmuma un kā mēs izskatīsimies pēc tāda lēmuma. Nevis, lai pēc būtības lēmtu, kas tiešām ir nepieciešams cilvēkiem, kas ir nepieciešams cilvēkiem ar kustību traucējumiem, kas ir nepieciešams, nu tāda, bet kā mēs pareizi izskatīsimies. Un tas ir tik absurdi. Bet par šito beidzam tagad. Agnus, tev noteikti kaut kas labs vēl tagad tālāk, ko jautāt. Jā, man ir patiesībā, Andri, es saskaitīju to 5. reizi stikla studijai šeit un aizdomājos par visām tām reizēm, ko mēs kopā esam šeit darījuši un pētījuši un iepriecinājuši un palīdzējuši ar ziedojumiem gadu gaitā. Andri, par šī gada labdarības maratona tēmu, man šķiet, man tev nav nekas baigi daudz jāstāst, jo zinot tavu ikdienu, es ticu, ka tu esi klausījies un vēl klausīsies līdz pat 11. vakarā, ir kaut kas, ko tu varbūt esi iemācījies, ko tu nezināji līdz šim, vai uzzināji kaut ko tādu, kas šķiet, wow, nu kā, jo tev bijusi saistība ar būvniecību, kā mēs labi zinām, vai ne? Savā laikā par tādām lietām visticamāk nerunāju, bet tagad, vai ne, ēkās sāk parādīties viss mobilitātes lietas, lai cilvēki var iet. Jā, man vakar ļoti uzrunāja mums visiem labi zināmā Udrīša kundze. Ilona Valodi, jā. Un man tiešām uzrunāja tas viņas stāsts tāds izdzīves, paties. Un man jāsaka, man asars sagāja acīs par to virspusējību, kādā, teiksim, mēs tā kā, nu jā, nu to podziņu, nu kā mēs to podziņu nospiedīsim? Mēs viņu, nu kā tā var būt, ja? Jā, tā kā es negribu varbūt daudz par to vairāk runāt, bet jā, man Ilona uzrunāja vakar.
pēc būtības. Skaidrs. Paldies, Andri. Klausies, Ziemassvētki ir tas foršais laiks, kurā mēs varam sadoties rokās un darīt labu, protams. Nākošajā gadā sadosimies vairāk. Es ticu, ka te būs super. Neatkarīgi no tā, ko domās, neatkarīgi no tā, ko lems. Ziemassvētki ir dziņu nākošajā gadā uzrīkošu. Londra ir lielākais Ziemassvētku fans. Mēs viņu tev varam izīrēt uz kādu laiku. Ar lielāko prieku. Ar grinčiem vai ar kaut ko tādu. Jā, tev... pilnīgi bez problēma. Es pat būtu pāris Ziemassvētku tirziņu vasarā. Mums bija tāds joks, mēs uzrakstījām to, nu, to Dīkstāvus pabalstu, mēs uzrakstījām. Un, nu, kā tu iestādēji un tā. Un viņš saka, nē, diemžēl nevaram, jo jums nebija apgrozījums augustā, septembrī un oktobrī. Es domāju, nu kā jūs, ko jūs, kā tas vispār iespējams? Šāda atbilde. Akvai. Bet nākošajā gadā būs daudz foršāk. Būs krāsainis, mēs kaut ko jauku izdomāsim. Es gaidu lāzers, es gaidu tur dronu šovu, jā. Salūts nevajag, vai salūts nav stilīgi vispār, vajag dronu šovus. Tas no vidē ir draudzīgi un smukāk arī izskatās. Es gribētu Santa Claus, digitāls Santa Claus, parasts Santa Claus. Holograms. Ziemassvētku tirdziņa NFT. Un vēl visādas stilīgās lietas. Nu? Andri, mēs to sarakstījies. Tu man samulsinājies. Tas sākums man bija akceptējams. Tas beigas ar to digitālo, man ir švaki to digitālo salvēt. Bet kaut ko izdomāsim. Kaut ko izdomāsim. Sarakstu mēs tev iesniegsim. Labi. Mēs esam labas lietas darījuši, mēs esam pelnījuši, ja? Nevis žagarus un oglis, bet kaut ko foršu un skaistu. Nu, to mēs zināsim patiesībā šokar pēc 10. vakarā. Andris, tev gribēju paveicāt. Es ziedojumu sistēmā skatījos, meklēju tavu vārdu un uzvārdu, un man parādījās viens Andris. Un tavs uzvārds arī tur parādījās, tu esi ziedojis Latvijas maratonā dot 5, es tā skatos. Kāds brīnums? Nu, patiesībā nav vispār liels brīnums. Man bija aizdomas, ka tu būs to izdarījis. Jā, protams. Es gribu uzspēlēt. Bet man ir vēl viena kastīte līdzi. Kastīte? Par to summu nerunāsim neko. Labi. Tagad mums ir tāds... Es nemaz nezinu to summu, man nav jautājums. Tas labi, jā. Bet dziesmu tu zini. John Sermon, Portrait of a Romantic. Jā. Vai man vēl ir laiks? Tev vēl ir laiks, jā. Jā. Man ir vēl viena kastīte līdzi. Un to kastīti satura šogad līdz, nu, pirms diviem mēnešiem nedaudz vairāk, savāca mans tēvs. Viņš jau tagad ir skatās uz mums no augšas. Es teiktu, viņš droši vien priecājās par to, ko jūs darat. Viņš ir visus šos gadus bijis lepns par to, ko jūs darat. Un viņš ir savācis, viņš tā kā ir atkal savācis ziedojumu. Sīknaudu, tur ir gan baltas, gan melnas, gan lielākas, gan mazākas monētas. Un es viņu gribētu noziedot viņa vietā. Tas jārunāts. Ziedojums no Andra tēta tagad dot 5 stikla studijā, lai iet iekšā ziedojuma lādē. Paldies, Andri. Paldies par ziedojumu. Noslēdzot mūsu sarunu, es gribēju tev pateikt vēlreiz lielu paldies par to, ka tu esi bijis līdzās labdarības maratonam jau 5 gadus. Paldies tev par atbalstu tik vienā šajā situācijā, kādas mums te ir bijušas. Un es ticu, ka mēs ar tevi paliekam draugi uz ilgiem laikiem. Mēs noteikti paliekam draugi uz ilgiem laikiem. Un paldies jums visiem. Gan jums par izturību. Jau kuro gadu, Magnus, es Elīna, jā. Un Linda. Paldies. Paldies visiem. Linda gan guļ tagad. Tā ir Lotus, ko jaunākā pakoļa. Linda ir, jā. Viņi arī šo ir izturējusi. Tas ties. Paldies visiem. Paldies visam kolektīvam, visai komandai. Paldies milzīgs, ko jūs darat. Es novēlu izvēlēties nākošam gadam atkal labu tēmu. Un paldies par šī gada tēmu. Es domāju, ka viņi uzrunā. Neizbēgam viņi uzrunā. Un es ļoti ceru, ka uzrunās tos, kas ir virspusēji bijuši. Un es esmu pārliecināts, ka viņi virspusēji būs daudz mazāk.
Viņa būs daudz mazāk virspusēja. Lai visiem laba veselība, lai visiem priecīgi Ziemassvētki un veiksmīgs gads. Paldies, Andri. Paldies. Visu labu. Viņš paldies. Čau.